Šodien pilsētā tika novērts, kā vīrietis veic pašnāvību nolicēt no 12 stāvu augstas ēkas. Noskaidrosim sīkāk par notikušā turpmāk. Tātad sveicināti šeit reporteris Luks Andersons. Vai jūs, esat informēts par notikušo netālu no dzīvokļa? Kas tas te beidzas? Jā, es biju pirmais no mediķiem, kas ieradās uz notikam vietu. Cilvēks nolic no 10 stāvu mājas. Diemžēl, gadījums bija letāls. Nekādīgi nespējām viņam palīdzēt. Bet, nu, Krausās, tas es nevaru ko izdarīt. Patīkams. Varbūt jūs esat informēts, kādēļ notika šāds incidents? To es tiešām nespēju saprast, bet šī persona iepriekš bija policists, viņš tā kā aizgāja no darba, tad iestājās lesbiešu krāsas bandā, un tagad visādas lietas strādā, un varbūt vienkārši kaut kāda depresīva vai pusmuža krīze nespēja pateikt. Varbūt jūs esat informēts, vai viņam nav bijusi kāda slimības, kaut kā pats, kas kaitētu viņa veselībā. Atpakaļ studijā, ja? Nē, tas vēl jāpiestrādā, mums. Jo mums baigs, mums nav bijuši daudz darīšanas ar šo cilvēku līdz šim, un viņš nokad nolica, vairs jau tur nekādu informāciju tu nedabūsi. Nu jā, skaidrs. Un varbūt jūs varētu paskaidrot cilvēkiem kaut ko. Ko jūs darīsiet tālāk, lai nekas tāds neatkārtotos, ko jūs varbūt... Ko mēs kā mediķi, kā mediķi varam darīt, mēs varam tikai cerēt, ka tādas lietas neatkārtosies, un nu, mēs jau tur iespaidot neko nevaram. Cilvēki jau ir tādi, kādi viņi ir, mediķi, nu, protams, mēs aicinām viņus nelikt no daudz, lieliem augstumiem, jo, nu, kā redzam, sakas ir letālas, ģimene draugi tagad skumst, nu, Varu tikai lūgt pilsoņiem, nu nedariet tā. Varbūt jūs šeit pasniedzat kaut kādas tur palīdzības? Mums it kā ir pilsētā tāds doktors Fils, viņš ir tā kā psihologs. Varbūt varat izsaukt savu priekšnieku? Savu priekšnieku, varu mēģināt, viņš šobrīd it kā ir aizsaukt, mēģināt. Lielāku interviju. Varbūt ir kāds telefona numurs, kur var sniegt palīdzības? Es viņam zvanu. Labi, dod ņemam pīpulzi. Tātad sveicināti, galvenais mediķa kungs šeit ir reporteris Luks Andersons. Vēlētos uzdot kādus pāris jautājumus. Atsāsties uzmanīgi. Pirmkārt sāksim, vai jūs esat informēts par notikušo netaļu no dzīvokļiem, kas notika? No jā, bija piebraucis tur interesanta situācija. Interesanta situācija, bet kā jau, nu, gadās mūsu pilsētā bieži gadās šādu negadījumu, diemžēl, ir tas procents, jā, negadījumu skaitam diezgan liels, bet, nu, neko nevar darīt, klausies, tāda ir dzīve, jā, rekur, laiku kolēģis, kas stāv arī varētu, varbūt, pienākt klāt, pakomentē, tad viņš tur bija uz vietas, viņš bija pirmais no tiem ārstiem, kas ieradās, attiecīgi situācija tika atrasinās salīdzinoši ātri, nu, Es saku, nekas neierast no mūsu ikdienas. Jā, varbūt jūs zināt, kādēļ šāds negadījums notika? Nē, jau esmu to, lai risina policija klausies, tas nav mūsu kompetencē. Varbūt kaut kur mediķu databazē ir ierakstīts tas personas veselības stāvoklis, nebija īsti stabils, nevarētu tā būt. Paldies, mēs klausīmi. Man informācija, tas tā persona iepriekš bija policists, tā kā man grūti spriest. Viņiem varētu būt informācija tāda. Nekās grūsta, ja man redz. Jā, un kā jūs domājat, ko tos policijai darīt pilsētā, lai nekas tāds neatkārtotos? Ei, vairāk naudu maksā cilvēkiem. Būšu atklāts. Jā, saprotu. Varbūt jums ir pašnāvību, kādēļ tā persona izdarīja pašnāvību. Ei, kaut ko dzirdēju par sievieti, jā? Nezinu, kas tur atgadījās, bet kaut kas par sievietēm tur runāja. Tad jūs domājat, ka viņš nolaca un uztaisīja pašnāvību dēļ sievietes? Uzgaidiet mazliet, mums tev vienkārši rācija runā. Tā, varam vēlreiz jautājumu palūt. Tad jūs uzskatāt, ka viņš to izdarīja dēļ kādu sievietes? Nē, nu tur tā izskatījās, jā, tur bija dzirdēja, ka tur sievietes ot iesaistīta. Nu tad jau, tad tas izstīl top skaidrāk, zin kā. Nu
jā, viss skaidrs. Tā kā tā, kungi. Tā kā diezgan maz tās sievietes. Ei, nu, cerams, atrisināsim to, jā, kaut kādā mērā drīzumā. Nu, cerams. Nu, tas arī viss šo interviju. Paldies, paldies, Andersona kungs. Andersons un galvenais meģiķis Zatlers. Nu, paldies, ka skatījāties. Visu labi. Sveicināti, šeit karsta reportāža no kādas notikumu vietas, kuras persona nesen veica pašnāvību. Kopā mēs esam ar policistu, lūdzu iepazīstiniet sevi. Kungi, es jau minēju, kad es nesniegu puslaikam. Vai jūs tiešām nevēlaties sniegt vienus komentārus? Vismaz par to, kādēļ? Es gaidu no jums precīzākas ar informāciju par liecību, ja jūs to nespēsiet pašlaik. Tad mēs ar dosimies. Kā tas pats šalis ir? Tātad paldies par interviju. Tātad kā jau redzam, policisti mūsu pilsētā nav tie paši labākie. Un tas arī būs viss. Tātad sveicināti šeit Lūks Andersons. Karstākā reportāža. Pārstāvot Delfi LV. Tātad esam netālu no notikumu vietas, kur mēs esam. Varam redzēt, ka šeit dzīvo tādi neīpaši labi cilvēki, kuriem dzīvē nav paveicies. Mēs esam pamanījuši tur vienu guļošu personu. Iesim pie viņa parunāsimies. Paprasīsim, kā ir dzīvot šajā pilsētā. Ko viņš domā par šo pilsētu. Un kādi šeit ir iedzīvotāji. Tātad dodamies. Kā redzam, apstākļi šeit nav tie paši labākie. Visur apkārt kaut kāds musars. Gulta uztaisīta tāda neīpaši laba. Šeit reportāža no Delfiem. Varētu lūdzu sniegt interviju mums par dzīvi šajā pilsētā. No jūsu skata punkta. Man ļoti nepatīk šitā pilsēta. Tātad labi, sāksim ar jautājumiem. Jā. Kāds būtu jūsu vārds uzvārds sākumā? Uz to mikrofonu tuvāk mutē viņu. Kas tos tāds ir tagad pa desu? Vārts nost. Kāds būtu jūsu vārds uzvārds, kungs? Vārts nost to desu no sāka. Neizskatās, ka jums dzīvē ir paveicies, bet nu... Kā jūs par mani tagad smējaties tagad, ko? Jūs pats saprotat, kādā vietā jūs atrodat. Jūs varbūt varētu pastāstīt, kā ir šeit situācija. Smējies pa mums? Ko? Kungi, mieru, mieru. Smējies pa mums? Mieru, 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 viens par jums nesmējās. Man ielika cetamā ne par ko. Bet tāda dirsena. Es 30 gadiem man ielika cetamā. Pastāsti, lūdzu, skaidrāt situāciju. Kas kā notika? Es negribu runāt par to tagad. Nu labi, Andrejs ir vai netiekas pie tā, un tas vairāk nekā netiekšu. Varbūt līdzīgs jautājums, ko jūs domājat par pilsētas mediķiem? Mediķi? Es pat nezinu, it kā normāli, bet... Viņi arī nestrādā kā vajag. Tātad jūs uzskatāt, ka viņam vajadzētu strādāt vairāk, ja? Jā. Tādu algu, kādu viņi saņem. Jā. Tātad jūs arī uzskatāt, ka mediķis saņem pārāk lielu algu, ja? Vajag samazināt to. Es jums jau to tikko pateicu. Tas ir savādāks jautājums. Tātad labi, pēdējais jautājums, ko jūs domājat? Sejā to kameru. Pilsētas iedzīvotājiem. Kā pret jums attiecās viņi? Ļoti slikti. Viņi ir rasisti. Kaut vai es esmu balts. Varētu kādu piemēru lūdzu? Viņi domā, ka esmu dzīvnieks. Kā tas ir? Viņi pienāk pie jums un tevi par dzīvnieku saukā? Jā, man ir apsaukā. Nu, nav arī bijusi kāds labs piemērs? Vai visi jums apsaukā? Nekad mūžā nav bijis. Varbūt vaina ir jūsos, ne citos. Tu atkal pa manim smējies.
kā tad labi, mēs beigsim šo interviju uz šīs nots. Ar jums naudu dodu tagad. Kas? Paldies, ka skatījāties. Kāds Dirsons bija ar manim kopā? Tātad sveicināti, šeit reportieris Lūks Andersons. Esam notvēruši vienu no retajām sievietēm pilsētā. Un viņa ir gatava mums sniegt interviju par to, kā ir dzīvot pilsētā no sieviešu skata punkta. Tātad sveicināti, kādu tas būtu jūsu klausies. Uzvārds? Sveicināti, Žanets. Man vajag, jo es te atradu mašīnu zagli. Saksim, vajag viņu intervēt. Varbūt. Kā jūs domājat? Labi. Kā ir dzīvot šajā pilsētā? Ko jūs vispār domājat par šo pilsētu? Vakaros ir interesanti. Es jau tikai vakaros. Kādā kā to saprast, vakaros interesanti? Tā tad labi, varbūt nākamais jautājums. Kā tad ir dzīvot šeit kā sieviete? Jo, kā zināms, pilsētā ļoti maz sievietes. Tāpēc viņa dirsu rāda kamerai. Lūdzu pagriežoties pret kameru. Es saku sievietei šajā pilsētā būt forši, jo mašīnu var dabūt pa brīvu. Kā tas ir par brīvu? Varētu paskaidrot? Vienkārši nopirkt man tā aptu. Gais tām acīm. Kurām acīm? Kāds? Tās, kuras zem... Tātad kāds vīrietis jums vienkārši uzdāvināja mašīnu par to, ka jūs sievieti esat, ja? Jā. Nu, baigi forši, varbūt ir vēl kāds notikums šāds, ko jūs varat pastāstīt. Laikam, nē, citreiz pabaro, kad esmu vēl uzdāvinu, bet tā tā, lai tam vairāk nekas aizver, kur jā. Tā, labi, jā. Par ko jūs strādājat šajā pilsētā? Es strādāju. Ā, visi vīrieši jūs, tā kā apmaksā jums visu, ja? Nē, nē, man jau neko nevajag, mašīna ir mocīta. Kā es mocīts arī, drēbs, kā sakrājāt mocītim? Tā mocītim bišķi pastrādāja sākumā, pašu lētāko robotu. Nu, un kā jūs uzvietot pilsētā algas labas ir? Vai vajag jau pacelt? Labākas, jā. Tā ir pilsētas, kurās ir labākas algas, ja? Tā, nu labi, varbūt varat izteikt savas domas par pilsētas policijas mediķiem, ja jums ir bijusi kāda saskarsma. Labi strādā. Policijas tikai varētu būt. Policijas tu varētu būt vairāk, ja? A kā jūs domājat, policijas tu mediķi tiek labi atalgoti? Vai varbūt viņiem vajadzētu palielināt algas par to, ka viņi tādu labu darbu dara? Vai tieši otrādi? Par algām runājot, es nevaru komentēt, jo es nezinu, cik viņi. Kā jūs pārtiekat šeit? Kādā ziņā? Par... Ja jūs nestrādājat? Viņi jau atbildēja šādi jautājumi. Man ienāk, dienu. $50. Vien ko te man... Pavalsts, jā. Jā. Ko vairāk jums vajag? Varbūt kādi ieteikumi tādām jaunajām sievietēm, kuras vēlas šajā pilsētā ielidot, ko viņam sāk darīt, kur labāk uzturēties? Es domāju, ka varbūt no sākuma mazliet pastrādāt, vismaz kādu. Varētu ieteikt kādu labu darbu vietu? Nepietiek, jādraudzējās ar citu. Kāda būtu tāda laba darba vieta? Gan jau viss tā tā kā par... Ejo veču! Vai arī var iet par mediķu un policiju? Rokas smakas, bre! A, nu labi. Paldies, ka jūs veltījāt mums laiku, ja? Ar jums kopā bija Lūks Andersons. Paldies, ka skatījāties. Visu labu.